Izstādē Rāmuā Ķekavas novada turisma informācijas centrs piedāvā visu jaunāko informāciju par turismu iespējām Ķekavas novadā. Nu, pirmām kārtām tie ir tošamies divi laivošanas pasākumi par Ķekaviņu un pa Misas upi. Un 27. aprīlī es visus aicinu uz turisma sezonas atklāšanas pasākumu velo foto orientēšanās pa Ķekavas novadu. Protams, Ķekavas novada pētniecības muzejā ir mainītas ekspozīcijas un tagad ir apskatāmas Latvijas labāko karikatūristu izstāde, Latvijas diškoki. Un, protams, mēs visus aicinam atbraukt uz Ķekavu un izmantot reāli dzīvē Latvijā pirmo baznīcas torņa skatu karti, kurā dod iespēju interaktīvā veidā, uzkāpjot baznīcas skatu tornī, paskatīties uz Ķekavas novadu no vairāku metru augstuma. Mūsu stendu ir vērts apmeklēt vairāku iemeslu dēļ. Nu, pirmkārt jau tāpēc, ka mums ir visplašākā informācija par Ķekavas novadu un arī par Daugavas Lētice, Salaspils, Ogre, Ikšķile, Stopiņu un Baldone. Un, protams, mēs izstādes apmeklētājs, kur viesojas mūsu stendā, cienājam ar dažādiem gardumiem un labumiem, kas ir radīti Ķekavas novadā. Smilcēršķu želeja, medus, tīrs dzidrs avota ūdens, kafija un, protams, mūsu ražotā maize. Tāpat arī piedāvājam viens dienas velomaršrutu Rīga, Baloži, Ķekava, Salaspils. Šajā nedēļas nogalē aicinām apmeklēt Ķekavas novada turisma informācijas stendu izstādē Pavasars 2014, bet ikdienā gaidīsim jūs mūsu turisma informācijas centrā Ķekavā.